Rihards Ruske ir jaunais zinātnieks, kurš strādā Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā par saviem pētījumiem, kas saistīti ar luminiscējošiem materiāliem. Viņš pat kā ir saņēmis jauno zinātnieku balvu. Kā Rihards vispār nonāca zinātnē un kā viņa pētījums nākotnē varētu pielietot arī industrija? To pastāstīs mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Rihārda Ruska ceļš uz zinātni aizsākās jau agrā bērnībā. Skolā viņam ļoti labi padevās matemātika, vēlāk arī fizika, ķīmija un bioloģija. Man tēvs bērnībā mācīja reizrēķinu tabulas, vēl kad es gāju dārziņā. Nu, tad, ja tā padomā jau no pāris gadu vecuma, tas tā lēnām virzījās ar zinātnes virzienā. Rihards universitātē sāk ar ķīmijas studijām, bet vēlāk nonāca fizmatos. Šobrīd viņš strādā Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūtā, kur jau 4 gadus pētē luminiscējošus materiālus. Es pētu pa lielam materiālus, kas spīd. Tad viņus apstaro ar vienu veidu gaismu, spīd viņu cita veida gaismā. Un tāds materiāls var izmantot dažādos sensoros. Piemēram, var ievietot luminiscentu sensoru telpā, kurā ir indīgas gāzes. Un tad, spriežot pēc tā, kādā veidā tas materiāls spīd, var, piemēram, noteikt, kāda temperatūra ir tajā telpā. Un nav jāiet telpā iekšā, var vienkārši pēc tā, kādā krāsā ir materiāls, pateikt, kāda ir temperatūra. Luminiscējošs materiāls izmanto arī bioloģijā un nākotnē tie visticamāk būs ierasta lieta arī medicīnā, radot iedarbīgākus medikamentus. Spīdošo materiālu pieliek klāt kaut kādām zālēm, un tad skatās, kā, piemēram, zāles ceļo pa peli. Un tad var izspriest, kā zāles ceļos cilvēkā. Kolēģi Rihārda raksturo kā ļoti talantīgi jauno zinātnieku un stāsta, ka viņa iegūtās zināšanas ķīmijā paver daudz plašāku redzesloku fizikas jomā. Rihards ir brīnišķīgs jauns puis, kam acis deg par savu specialitāti, kam ļoti patīk viss tas, ko viņš dara, un visu viņš dara ar prieku. Un viņam vēl ir tā laime, ka viņam ir dotības tādas, ka viņš visu ātri aptver un visu var ātri apgūt un izdarīt. Viņš nemaz nav slinks, atšķirībā no dažiem citiem. Vienmēr viņš ar lielu interesi pieiet saviem uzdevumiem, savam darbam, izrāda iniciatīvu. Un cik es zinu, viņš ļoti labi mācās, ļoti labi studē, viņam ir izcilis panākumi. Un jebkurā konkursā, kur viņš piedalās, viņš vienmēr vinnē. Tas ir ļoti interesanti, tāds, nu, var teikt, laimes bērns, jo ļoti apdāvināts cilvēks. Šobrīd Rihards aktīvi strādā pie jauna veida spīdīgo materiāla izstrādes, kas tiek veidot no alumīnija nitrīda. Parasti. Tie spīdošie materiāli viņi ir ļoti dārgi, ka tu izmanto ļoti kaut kādus eksotiskus savienojumus. Un, piemēram, lampās tur ir redzami elementi, kas tur Ķīnā kaut kādā vienā vietā iegūst viņus. Rihārda izstrādātie jaunie materiāli ir lētāk un vieglāk iegūstam kā līdz šim ierastiem. Par šiem veiksmīgiem un perspektīviem pētījumiem viņš ir saņēmis Latvijas Zinātņu akadēmijas jauno zinātnieku balvu. Uldis Birziņš, Raivo Freimans, Latvijas Televīzija.